te Jūlija Puķe. Tātad šīs dienas video būs ļoti exciting video, jo es jau šādus divus, man liekas, esmu uztaisījis jau vienu. Bet no šīs būs manas bērnības atmiņas. Es ceru, ka jūs arī nedzirdat to logu fonā, jo man ļoti karsts. Varbūt es varētu pārmanīt savu kreklu. Nu ko, uz priekšu. Tātad šeit ir mans pierakstu blociņš. Wow, cik interesanti, paskatīsimies. Vai šeit ir, te ir kaut kādai life hacks. Askiņa guy out. Tips. Jā, man nevajag tādus. Es zinu, es uzsēstīšu tādu video, kur es jums dodu padomus. Tāpēc rakstiet apakšā. Visi tie cilvēki, kuriem ir problēmas, es viņus risināšu. Wow, šī ir mana dienas grāmata. Tātad atvēršu viņu un aizvēršu, jo tas ir pārāk nē. Skaistas brilles, kuras es uztaisīju, lai būtu Big Boy dāvis. Ja jūs tādu atceraties. Un te ir manas dziesmas. Es pārsvarā rakstīju dziesmas. Angliski. Šī dziesma ir Megamind. Saucās. Ja nevar saprast pēc šīs dziesmas virsraksta, tad es viņu sarakstīju, tad, kad iznāca Megamind filma. Jūtos savā, nezinu, cik man tad bija gadi, bet meitenītē mazā. This is what I believe in Megamind. I shout in from the people, I just be kind. Like Megamind, like Megamind, I like you, Megamind, I love you. Es nevaru būt nopietni šajā dzīvē, es ļoti atvainojos, ja jums liekas tās, un jūs tu nemāk runāt angliski. Es, labi, ja varbūt es nemāk runāt angliski, bet es ticu, ka es māku, bet es vienkārši nevaru būt nopietni, lasot šīs dziesmas, saprotiet. One for you, one for me, but I guess it's all for me. I love you, I love me, and you love me. Yeah, I know I love you, that you basic, can't touch that. Bet esmu uzrakstījis kaut kā can touch that. Ok, diemžēl man ir vēl vairāk embarrassing lietas par to. Šī ir mana pase, vai vienā, nu nevis pase, bet nezinu kas. Kā dalībnieks dziesmu daisākos. Mums vajadzēja fočēties, mums vajadzēja iet fočēties. Un iepriekšējā vakarā es cēlu kaut ko no skapja. Un man uzkrita virsū stikla vāze un man ir zila acs šajā bildē. Un man bija jārāda šī bilde, kaži visiem, kur es gāju, man nekārši bija jāsaigā šo bildi šitā te apkārt pa tiem svētkiem, un es esmu ar... Un lūk ir manas dienas grāmatas. Ak, Dievs! Tu tā rakstīji dienas grāmatas? Jā! Man vienkārši ļoti patīk stāstīt visiem cilvēkiem, kas ar mani notiek, bet no citiem neinteresē, un es citreiz arī nedrīkstu teikt. Tāpēc šis bija labs veids, kā manas dusmas vai kaut ko, vai bailes, vai šausmas parādīt. Manas dzīves domas, Lotas crushes. Ja tu lasi mani dienas grāmatu, stop. Tev nav tiesība to darīt. Pat ja esi draugs, dzene. Tā kā draudze. Viennozīmīgi? Nē. Bet, ja tu šo neievēro, es tevi nostīšu, ka beigas. Jo šis, ko skatīsies, ir privāti. Es neko kādu zīlētāju, man liekas, esmu nākotnes, jo viss, ko es zīlēju ar Tutti Frutti, tā kā viens Tutti Frutti sapēdu. Jā, nu ziniet, jūs Tutti Frutti tie Red Band, tās mazņās kastītes, vai ne? Vienmēr, trikars izlozēja, tā bija taisnība. 2012. gada, 20. oktobrī. Oh my god, Tutti Frutti ir taisnība. Sākšam šo čali par Harry Styles. Ok, oh my god, Tutti Frutti ir taisnība. Harry Styles gribēja būt ar mani kopā un izšķīrās no Taylor Swift. Kaut man tas liekas, ka viņiem ir vēl kāda saite. Labāk neiejaukšos. Tomēr man tagad patīk cits zēns, Zayn Malik. Ar viņu ir super.
Bet tagad Harry Styles arī pateica trim cilvēkiem, ka man patīk Zayn Malik. Es uz viņiem atriepšos. Lai tas viss ir pa viens dēļ, pilnīgi viss. Oh, I'm such a fan, still am. 2013. gada 31. janvārī. Omega. Man liekas sāk visu ar Omega. Manuprāt, ka es bišku patīku Zayn Malik. Nu spriežot pēc tā, ka viņš man to pateica. Un sākot no pirmdienas, mēs runājam ap 5 pa telefonu. Tomēr tagad esmu slima. Sāpēs. Zayn Malik teica, lai veselies. Tāpēc rīt viņu neredzēšu, jo būšu mājās un veseļošos. Bet ap 3 mēs runāsim maybe pa Skype, ja mana mamma atļaus. Ak vai. I love Fridays and Zayn Malik. Kas ir Zayn Malik? Tā kā jūs saprotat, tas nav Zayn Malik, tas ir mans crush. Es vienkārši palikšu pie tā, es tālāk vispār negribu lasīt. Es, ja jūs, oh, es nevaru ticēt, ka es šobrasīšu. Bet ja jūs vēlaties nākamo video, tad spiediet like un subscribe. Un varbūt, bet es neapsolu, bet varbūt. Paldies, ka noskatījies šo video, neaizmirstu nospiest like, jo... Kā arī esam skaidri komentējā apakšā video idejas, jo man nav ideju. Tā! Es jau to nožēlēju.